ko, burvīgas pārvērtības. Laucinieks paģerbies, uzvilcis baltu kreklu un ir iespēja, kā teikt, pavandīties pa skapi un izvilkt kaut kāds tīrāks drēbs, jo gal galā emociju dzīts, pametu visu savas saitas, trušus un visu pārējo un nesos uz Rīgu. Nesos uz šeieni tāpēc, ne jau tāpēc, lai pavizinātos ar veco lokomotīvi, bet gan iekšēji izjūtu dzīts un vispār pēdējā laikā dzīvoju uz izjūtā. Proti, gribas palīdzēt, kur tu redzi, ka cilvēkam vajag palīdzību. Un no tā grūti ir atturēties. Un es redzu, ka jāatbalsta ir mūsu mākslinieki. Gal galā mani vecāki arī bija mākslinieki aktieri, bet, piemēram, manas ģimenes labākais draugs bija Auseklis Balšinieks, kurš arī bija brīnišķīgs gleznotājs. Arī dzeltono pastnieku Ingus Balšķinieks, kā teikt, ir viņa dēls, un mēs esam pazīstam kopš bērnības. Līdz ar to, redzot to, ka puiši šeit kaut ko mēģina filmēt, kaut kas viņam nesanāk, viņi ir noorganizējuši super izstādi, tāpēc es atbraucu šeien, lai palīdzētu. Man gal galā ir kamera, man ir mikrofons un statīvs, un es māku to darīt. Gan jau sametīsimies kaut kādas kapeikas degvielē, bet tas nav galvenais. Galvenais ir būt šeit, parādīt to, ko domā mākslinieki, un aicināt jūs vēl dažas dienas mums ir priekšā apmeklēt šo te izstādi, kurā cilvēki ir ielikuši ļoti daudz enerģijas un sava laika. Tas viss jau ir jums. Jums tas ir jāredz, ja to citi nerāda. Tad kāpēc es nevarētu atbraukt, uzfilmēt un to parādīt. Tā kā, nezinu, kāds te bija sākums, bet nu jūs redzat, bišķiņ uzvilcies es esmu, jo gal galā man ir sajūta, ka es daru labu darbu. Un labi darbi, viņi vienmēr kaut kur tiek uzkrāti. Līdzīgi kā arī slikti. Darīsim labus darbus un iesim skatīties, ko mākslinieki ar šo izstādi gribēja vispār pateikt. Un kas jūs šeit sagaida? Vecie labie koferi un vēl visādas lietas, kuras var atcerēties no bērnības laikiem. Forši! Šodien tāda karsta diena, ne tikai tāpēc, ka ārā ir super plus grādi, bet arī tāpēc, kad ir iemesls skriet uz Rīgu, jo jāpalīdz ir mākslai. Un kā es Facebookā redzēju, tad šeit notiek grandioza izstāde, šeit ir ieguldīts milzīgs darbs. Tu no šejienes mēģini kaut kādas reportāžas sūtīt, bet es redzu, ka tev nav laika tam, un es sapratu, ka man jābrauc palīgā, jo... Nu, es jau sākumā pateicu, ka mana ģimene ir arī mākslinieki aktieri, bet mūsu labākais ģimenes draugs bija Auseklis Baušinieks. Līdz ar to man tēlotāja māksla arī bijis tuva, un cilvēki, kas tajā darbojās, ir bijuši arī saprotami. Un es pie tevis atskrēju drīzāk, lai noskaidrotu, kā jūtās šobrīd māksla, mākslinieki, Un redzot tavus darbus, šeit arī ir masku tēmas, ir QR kodi, ir gāzmaskas, ir viss tas, kas mūs visus satrauc. Varbūt izpaudam caurušai situācijai, kāpēc šī izstāde ir, kāpēc uz viņu vajadzētu atnākt un ko cilvēks var būt. Nu, ne tikai tiešajā nozīmē, bet arī pārnestējā. Tad man priekšu tev arī tāpat. Vai pieklājums frāzes, ka man tēvs Valdis Rūvi bija operas teātra drāmas direktors, un arī tev tā visa dinastija zveju ir arī tādi kultūras darbinieki, un vēl vectēvs bija kordiriģents, brāļi, ulmeņa laikos, vidulēji, un vēl vectēvs mums ir tāda arī tās dinastijas un tādas ģimenes, kas nodarbojas kultūru, mums ir kaut kāda īpaša misija aizmugurē, kā tu pats mēdz teikt, ir melnā bedre, jo lielās valstīs, ja tu to neizdarīs, te izdarīs vēl 100 000, bet mums, piemēram, nav laikmetīgā mākslas muzeja, vienīgai vispār
pat valstī, vai nav izstāžu zāles. Un tāpēc, ja grib kaut kādu neatkarīgu mākslu, kura drīkst runāt par to, kas mums visiem svarīgi, tad ir pašiem jāmaksā. Un Latvijai, diemžēl, tāda situācija, ka jāmaksā tur 5000 pa zāli, jāīrē no Ķīpsalas pa 15000 štendi. Un, ja tu gribi izstādīties ārzemēs, kur te pat re, kur ir no Izraēlas draugi, tur piemaksā, bet šeit ir... Šalom! Šeit ir pašiem jāpiemaksā, ja tu gribi izstādīties. Bet es esmu ļoti priecīgs, ka tā ir, tāpēc, ka mēs varam... Nu, tā kā jebkurā iestādē, kur maksā algu muzejā vai mākslas akadēmijā, tev tikai nedrīkst par politiku, aizskart tā kā naudas devē, nedrīkst par seksu, tā kā ot, ka ir šobrīd vairāk nedrīkst ģimenisks, ir tā kā vajag monoseksu un tādu. Jā. Tu uzreiz esi pretvalstisks vai arī nedrīkst par reliģiju. Faktiski, kas tad paliek? Paliek var drīkst puķis, jeb kaut ko abstrakt dekoratīvu, bet es visu mūžu strādājis tikai uz sevi un katru mēnesi nezinu, kā beigsies. Un es lepns, ka dzīvoju tikai no gleznām, kaut gan dēls mācās Minhenē pa matemātiķi un viņš te vakar aprēķināja, ka gada griezumā iznāk minimāla alga un es nemaz neesmu baigais kings. Un tāpēc tas ir tā par to izstādi. Un šeit ir salasījušies katru gadu agrāk, ka varēja braukt arī postpadomi cilvēki un amerikāņi visi. Mums bija ļoti ievērojami viesi, jau šī sistēma tā kā olimpiskās spēles pasaulē, kur ja Grand Slam turnīri, mēs ierakstījāmies rudenī, Arti Viļņi ir vasarā, es kaut kādās konferencēs to Stomienu Viļņas direktori jau satika 20 gadu atpakaļ, un mēs bijām tur Arti Hongkonga, Grūzija, Arti Moskva, un viņš iet pa pasauli tā kā pa riņķi. Mm-hmm. Un tur salasās tie, kas ir dzīvo no cilvēku mīlestības, ka ja tu kaut ko uzglaznos tādu, kas viņus nu, tā kā uzrunā, tad kāds varbūt to nopērk. Jā. Un tad tu vari izdzīvot. Un ja tu galīgi garām runā, nu, tad tev nekas nesamet. Tāpat kā ir tiem blogariem vai televīzijai, ja tava televīzija arī, ka tu ņemies kādā projektā, tad cilvēks sāk ziedot, un, lai tu vari izdzīvot. Jā. Un tāpēc šis festivāls ir tāds arī, kā es nezinu, kliedziens bļāviens, jo izstāv Zāles vienmēr ir brīvākā vieta. Arī Hitlera laikā bija tās tur kaut kā deģeneratīvā māksla un padoma laikā. Un arī šobrīd. Tas bija ievads tāds, nu kā priekš TV panorāmas. Yeah. Bet tas, kāpēc tas viss ir? Ka visai manai tādai darbībai tas vadmotīvs, ka man gribas izdzīvot vienkārši kā cilvēkam. Nevis iet tā kā arī tu kaut kādā akal televīzijā, partijā, kaut kur iet tur Jā. Strādāt. Es vienkārši esmu tā kā katalizātors. Iet bičot finansējumu. Jā, un es vienkārši esmu tā kā katalizātors. Jau Krievu laikā arī varēja izdzīvot kaut kādīgi, tur kā hippijs bēguļot. Jā. Un beigās pie manas tur Asma Rozīte, kas bija Ojāra Kalniņa, PBLA, sieva. Darbnīcā jau Gorbačo laikā tur veda kaut kādas grāmatas, mācīja transcendentālu meditāciju, kamēr arī KGB man nepaņēma ciet kaut kur pa kluso naktī, ka visi logi bija aizlīmēti, bet tas darbinieks atmūķēja apakšā durvis, sētā durvis, un man pie pleca elpo tā. Jā. Dagi, ka tu ar šitiem emigrantiem un ar kaut kādiem tur Helsinkiem un ar visu, un tev aizved, rādi, es tur viens dzīvoju, neko nezinu mēnesi, pēc tam es biju tā sabojā, nu, sabijies, ka es aizgāju no akadēmijas, aizgāju pagrīdē, un atradu draudzeni aizbēgu kaut kur uz Krieviju, un tad, kā tieši pa laimi, beidzās tas padomlaiks, atgriezos te, bet man vectēvs mācīja, ka nevajag klausīties, ko saka, vai tas ir liberālisms, kapitālisms, sociālisms, jāskatās tā kā dabā. Ja tu redzi ārā līst lietas, vienalga kādi prognozi, vēl lietas mēteli. Jā. Ja tu redzi, kā ārā pie brības pieminekļa nūjiņām, ģirģens bletē kaut kādas, vienalga kā to sauc, viņi ir tur sliktie, viņi tādi, ja komendants stundas, vai visiem liek uz uzpurņiem, vai tā kā kindzā dzāle ekt uz viens kājas, vai mājas arest. Kaut vai tas ir jūsu labāk, tad zini, tie paši cilvēki, kas ir tā kā pretspēlētāji. Visa tā mūsu pasaule, pēc manām domām, kā tāda virtuālā realitāte, ir uzbūvēta tā kā tāda spēle starp vieniem, kas grib viņu to visu pasauli privatizēt, pēc manas uztveres,
Es tie ir vienkārši tie cilvēki, kam pieder naudas sistēma, jo viņi pat tagad Covid laiku no tur Rothschild kaut vai Rockefelleri tie triljonāri, tas ir miljonus, miljoni. Jā. Nevis tā kā miljonārs, bet tas ir neaptverami. Jā. Ka, un mūsējie saka, nu, viņi normāli tādi nu, mecenāti, viņiem nav nekāda ietekme. Bet iedomājies, ja aizbrauc, teiksim, valsts vadītājs, tur Baidens, kurš ir 100 triljonu parādā. Un viņš saka, vai tu dirs, tu man vispār neuztrauc. Bet iedomājies, kādi ir harizmi cilvēkam, kuram pieder, teiksim, tur simtiem tādas kā Latvijas. Jo viss Latvijas infrastruktūra, visas mājas, viss cilvēki tur īpašumi kopā neko nenosēdz no viņu tās ietekmes. Un šie cilvēki, viņi spēlēja godīgi un viņi, teiksim, nu, ir šobrīd piestādījuši valstīm, kas ir Amerikas 100 triljonu, Kariņš vēl ir aizņēmies tur astoņu vai parakstījies, ka būs atbildīgs pa Ukrainas parādiem. Un tāpēc viņi šobrīd ir tā kā iztaisījuši tā kā tādu nu, auditu un tā kā bet bankas, kas nevar maksāt, iztaisa, ka parāda piedziņas ieliek administrātoru. Un tāpēc es uztveru, ka mūsu šie divi ārzemi ļoti inteliģentie cilvēki, kas vadīja Latviju pēdējos gados, būtībā kolosāli, ka mums bija lobijs, tāpat kā padomu laikā bija lobijs pie Brežņevu. Tagad arī pie Klausa Švābu, Rothschild, labās rokas vienmēr sēdēja tieši letiņi, sākot no Vairas Vīdas Freibergas, jo viņi bija nu, labākie no Eiropas un no tām valstīm, kas ievieš šo kārtību, kas ļoti labi piedzen parādus, privatizē vēl pēdējo, kas ir tur Latvijas meža, kur pārvērts naudā vai uzliek lielākas nodokļus. Un situācija tāpēc manā uzturēja tāda, ka nu, kāda viņi ir, ka tas ir tikai tā kā nu, parāda piedziņas administrācija, likvidātori. Un mēs paši bijām muļķi 3 gadus. Mēs varējām tomēr vienoties kā ģimene. Un izveidot kaut kādu, tā kā Šveicē, kaut kādu tautvaldības sistēmu vai tiešās demokrātijas, kā man viens draugs tur ir uzrakstījis Eichmanns tādu konstitūcijas labojumus, kā atgriezt apakaļ to suverenitāti, tādā nozīmē, lai atkal varētu būt referendumi. Situācija Latvijā tāda, kā viņi ir, ka pilnīgi ir tāds kā beztiesiskums. Un tāpēc, teiksim, tās izstādes rīkojot, es arī agrāk mēģināju, arī es mācījies 2 reizes akadēmijā vai pie Wolfson politoloģiju un socioloģiju studējis. Tikai tēloju tādu galīgi bohēmistu vai brīvmākslinieku un arī māku pēc, teiksim, aprēķināt pēc tām metodēm un man dēls ir matemātiķis Minhenē mācās, kurš visu laiku saka, nedrīkst klausīties ne vienus blogerus, ne televīziju. Mēs tikai lasam Rothschild fondu, World Economic fórumu, tur PVO, to Pasaules veselības, White House un Lancet un Hopkins universitāti, kur visi šie plāni ir aprakstīt. Un jebkurš cilvēks var, ja viņš, nu, bet nevar to pateikt tā kā tiktu kā vienā teikumā. Un tā kā tie, kas mēģina piekļūt šitai LS mašīnai pie stūras, visi politiķi, kas vienmēr arī tevi ir, tā kā es redzu no tavas darbības, kas man ļoti iepriecina, ka ir tāda kultūras darbinieka, tā kā arī es vai tu vai ļoti daudz, kas mēģina kā blogeri pa brīdim kaut ko kādu zvaigznīti uzspīdēt un pēc tam akal, ka viņu nopresē un ģimenē ir tiesas atņem un viss, tad viņš noiet depresijā, kamēr akal atrod spēkus, tā kā tu ik pa brīdim tu uzpeldi, iedod cilvēkiem kaut kādu stariņu un tad, kad tev akal ir nospieduši, tad es redzu tevi ir jau viss, un tad tu atkal uzkrāji kaut kur laukos spēks vai copē vai kur, un pēc tam atkal iztaisa kaut kādu kolosālu projektu, kas atkal visiem iedod cerību. Mani atkal interesē tev pajautāt, tā kā, nu, lai tā saruna nav tāda lielīšanās, tukša un kaut kāda tāda reflektēšana, bet lai mēs tā kā šeit uz vietas kamerā kaut ko domājam,
Un, teiksim, nu, nemēģina tur aiz kadra nevienu pārliecināt. Tāpat tie, kas ir budžetnieki, 208 tūkstoši, viņu ģimenes locekļi, vēl tur katram ir bērni, vecāki, vēl pensionāri. Faktiski Latvijā ir sociālisms sen jau iestājies. Pašfinansējošie ir nosacīti mazākums, pie kam lielākā daļa no tām it kā firmām, viņas apkalpo valsts pasūtījumu, mēs arī zinām. Un vēl tie, kas paliek pāri, tie ir lielo korporāciju darbinieki, kas ir tieši tie paši globālisti, kas pieder tiem pašiem Rothschildiem visas, BlackRock, Vanguard un šitiem firmām lielām investīciju fondiem. Pieder viss, ko izliek ārā, nu, teiksim, tagad ja izdosies Latvijas Energo, Latvijas mežas izlikt brīvā akciju tirgu, visu, tie paši atkal nopirks. Un viņiem faktiski pieder visa pasaules infrastruktūras. Tikko bija ar izstādi Montenegro, viss ir forši, tās lidostas, lidmašīnas, bet jāsaprot, ka tas viņiem pieder. Nu, mēs nevaram viņus komandēt, ne Zuckerbergu, ka viņam pieder viņa korporācija, tu tur esi darbinieks, tad vainoja prom, jeb klausi saimniekam. Un tas pats ir tagad Latvijā, lai tam mūsu, kas visu laiku bija Amerikas pilsētā, Sons kolosāls angļu valodīgs cilvēks, kur man arī tur radi pieskatīja kaut kādu sen bērnus, ko viņš dzīvē angļu valodīgā, kur mācījies Harvardā, viss ir, nu, harizmātisks, asprātīgs. Ot latviešu valodā liekas, ka, nu, tā kā lēmēts kaut kādas tādas, nu, frāzes, tā nav dzimtā valoda, tie nav viņa cilvēki, un viņa šeit uzdevums ir, nu, tā kā tu, piemēram, ja tevi ielikt kaut kur, Lietuvā, vai es nezinu, Irakā pa prezidentu, tu arī domāt, kā man kaut ko piemest priekš muzeju, kā saviem draugiem kaut ko izkārtot, tev īsti neiedziļinātos, kā tie irakieši tur dzīvo. Un tāpat ir šeit, ka es skatos ļoti tā, nu, bez apvainojumiem, man viss tas, kas notiek, liekas tāds jautrs, ne pārāk jautrs, bet piedzīvojums tāds, īsts, ka viss notiek pa īstam, nevis spēlē. Un tas galvenais, ko es gribētu pateikt, ka, kāpēc tu droši vien arī juti to manu iekšējo bļāvienu, kāpēc ir tā izstāde, kāpēc šādi darbi top, ka nu, mēs sen esam apakaļ sociālismā, tāpēc, ka tās valsts sektors tagad var izdzīvot budžetnieku, un es saprotu, ka tajā VEF fórumā vai tur, kur tiekās, ir sarunāts, ka, nu, lai latviešu genofonds izdzīvos tie budžetnieki, un viņu bērni, un viņus atlaist no darba nevar, un tā kā savā laikā ebrejs nolēma tur likvidēt, ja viņiem bija daudz naudas, bet tā kā to, tie pārējie, tad, nu, mūs neaiztiek, nu, labi, liksim viņus kamerās. Šobrīd ir pašfinansējošo, mazo biznesu, vidējo, viss klapējās ciet vienu cilvēku grupu, nu, tāpat kā divi gadi atpakaļ atlaid visus skolotājus, tur 60 tūkstoši, vēl kaut kādas. Tā šobrīd arī tā šķiri nolemts likvidēt, tā kā nepā atlaid vaļā toreiz Ļeņins uz kādiem gadiem, un pēc samakal saka pietiek. Un tāpēc tas, uz ko es velku, ir, ka, kā man bērnība arī mācīja, teiksim, ka tomēr tā konceptuālā pasaules vadībā vai tautas izdzīvošanā pats galvenais ir, nu, tomēr tā, kā tevi ir iemācījuši vecāks sevi redzēt. Ja tevi ir iemācījuši un tagad arī māc, ka tu esi viens, vecāks numur viens, numur divi, un tu esi viens pats kā pirksts, pat tev nevajag sievieti, seksam tev pietiek ar kaut ko tur, vai tu var mainīt dzimumu tur papakaļ, tikai diemžēl, tad, kad nogriež krāniņu, piešu apakaļ, bērni jau vairs nevar rasties. Un šeit ir tas noslēpums lielais. No bērnības man arī teica, ka vajag nevis klausīties, ko māca, teiksim, Rothschild, bet vajag skatīties, kā viņi dzīvo. Un tām vecām karaļu dzimtām, karām ir tie triljoni, viņi tik šausmīgi seko asins radniecībai, ka viņš, teiksim, 17. Gadsimtā nodibinot banku, atstāja tikai saviem bērniem, tālāk tiem mazbērniem. Un tur jau ir klans tūkstošiem cilvēku, jo faktiski tās dzimtas ir, nu, man arī krustmāte bija, tur ginekoloģi un
stāstīja, ka jau vecās mātes, teiksim, ķermenī ir kaut kāda tā olšūna, kurā jau ir meita, mazmeita, un tā tīri fiziski. Un tāpēc es, piemēram, nu, to vienmēr es ļoti jutis, to paudžu, to dzimtu, nevis tā kā abstrakti, ka es vispār dzīvošu tur Amerikā, un tas tur, un vispār vecāks numur viens, es pat nezinu, kas mans vectēvs. Es to izjūtu, ka tiešām dzimtas koku, jo tagad pat šitā lockdown laikā mēs izdzīvojam tikai, ka palikām tikai vecāki bērni un nevienam nebija kam kaut ko paprasīt, kur kaut ko aizņemties, paēst. Un tāpēc, tā kā agrāk arī bija, ka tēvs atdod tur dēliem apkārt zemes, tie uzbūvē māju, tad jau mazdēli vēl tālāk un īstenībā viss ciemats tā ir viena dzimta vairāk brālēnu paudzēs. Un tāpēc visi Latvija dēls, tā kā matemātiķis izriet, ka geometriskā progresijā pieaugot ir tikai pāris gadsimti, lai miljonus pusotri, cik mēs esam, jeb oficiāli 1,8 pa pasauli arī izkliedētie. Tas ir tikai dažu gadsimti jautājums, lai sarastos. Un tāpēc es uztveru visus, tā kā, nu, kā Bībelē bija teikts, mīls savu tuvākā sev pašu. Es uztveru, ka tie, kas domā, runā latviešu valodā, tie visi esam mēs tā kā viena ģimene. Un tāpēc pret manas tās uztveres atkal ir pretī konkurējošās, vat tā dzimta, kas tur, kam ir šitie triljoni, ir kaut kādi tur musulmaņi, kam dzimst kā traki 10 bērni ģimenē. Un, teiksim, kā socioloģijas arī profesionāls, es biju izlicis, ka Latvijai visi prognozē, ka vēl pēc pār 10, 40, 50 gadiem būs atkal 500 tūkstoši latvieši. Man ir tā, ka es meklēju tās sociālās grupas un vārdi devalvējušies, izņemot varbūt tevi un tos žurnālistus vai tādus neatkarīgos, kas atsevišķi, cik un kuram ir spēka, kamēr viņi šakal, viņam dvēseli atļauj, vai ģimene jau ne jau te var noteikt sievi ir parakstīsies, ka viņi būs kaut kāda dekabrista sieva vai bērni, un viņi noteikti saka, ko tu johaidī, ja tu būtu viens bez bērniem, bez manas, nu tad es eju uz lecešām, jo man arī viena tur māsīts, kas strādā amatos, es saku, kā tur Facebookā nereiz, ne, es neko lasīs vai redzējis mans gleznes, viņi saka, nē, es katru dienu lasu, tu esi tas, kurš paliks, būt malacis, bet es nevaru laikot, es nevaru visu, tad man atlaidīs, vot tu eju uz ambrazūru, mēs pa tevi. Jā. Mēs pa tevi. Un tāpēc es, teiksim, nu, savādāk nekā nevaru, ka māksliniekam tas, kas ir, teiksim, skaidrā cilvēkam galvā, dzērājam ir uz mēles, bet māksliniekam uz audekla. Un šogad mūs tagad jaunais prezidents atlaiž mierā, un pirms tam arī jau es neatceros, cik pusgadu gadu visi mums ļauj dzīvot. Tad es atkal saglazinu no jahtas smukas meitenes uzreiz kaut ko nopirka, varēja atkal samaksāt rēķinu, parādas visu, bet tagad tikko es ieraudzīju, ka atkal Seimā, kas tur progresīvo frakciju, visi jau sēž augustā, jau visi paldās, šie jau uzpurņos, man ir skaidrs, ka šoziem ir viss zināms, kas būs, un tāpēc man uzreiz top tāda glezna, kur visi un, teiksim, ir tā kā tādi arī, nu, diptihi, va tie, kas tur sēž, ir tā kā jauniešu diskotēka, un tie kaut kādi tur deputāti visi maskās. Top kaut kas, diemžēl, tāds, ko protams, neviens nepirks mājās un visu, bet tais izstādēs cilvēki atnāk viņi, nu, varbūt tas viņus uzrunāts. Tie visi cilvēki, kas ir nu, zem sitiena, tā ir tā tautas, tā ļoti maza daļiņa, kā es sākumā noskaitīju, kas ir palikuši pašfinansējušie, kur nepieder ne tai Zuckerbergu korporācijām, ne rezultātā tiem. Mēs esam šausmīgi maz, un tāpēc vēlēšanās Latvijā nav nekādas cerības tur kaut kādiem, un tautvaldības visi un tādi tiešās demokrātijas piekritēji. Man vienkārši ļoti patika pagājušās vēlēšanās. Tu arī pats tur nepiedalījies, bet pirms tam atbalstīja, ka Kramiņa kungs un arī Vītols ar to otru partiju, Šteina idejas un tās, kas ir šveiciešiem un musulmaņiem tautvaldības tiešās demokrātijas, tā bija laba reklāma, lai daudz saprast, ka bez šīs partiju
teiksim, diktatūras, varbūt arī kaut kāda tā kā islandieši. Man viens mākslinieks bija, viņš teica, ka viņi sanāca, tur viņi tikai ir tur 100-200 tūkstoši kaut kādā lielā laukumā un visi kopā nolēma, mēs parādi neatzīstam, ko ir aizņēmies kaut kāds ārzemnieks baņķieris, ieliekam cietumā un vienkārši viss šitos tos dažus cilvēkus aizmirstam. Bet Latvijā ir tā, ka tā piramīda, tā LS mašīna pa 3 gadi tik labi noslīpēta, ka viens cilvēks to var atbraukt un šīs tie lohi, johēdī. Viņi, un tāpēc raujās arī tie čaļi partijās pie tās LS mašīnas stūras, jo katrs grib ne jau izmainīt to sistēmu, lai akal atgriezt tautai iespējas pašai pa kaut ko lemt. Katrs grib piekļūt un dalīt tos kredītus un tas. Jā, es arī bišķiņ iespraukšos ar savām domām, jo nu, dzīvojot laukos man ļoti tā kā noskaidrojās tas skatījums un varbūt viņš arī nav tur super pareiz, bet vismaz manā skatījumā, kā mēs šobrīd nevarēsim neko noorganizēt, neko apkopot, mums jāsāk domāt, kā mēs varam pārdzīvot šos smagos laikus. Un iespējams, ka es jau savā prātā jau paredzu atvadīties no vienas daļas līdzpilsoņu, Nu, vienkārši tāpēc, ka viņi ir gatavi iet tur, kur viņus vada un neko nedarīt. Tā kā teis glēsmēs. Nu, jā, un neko nemainīt. Ja? Un tajā pašā laikā atslēdzot loģiku un sākot klausīties savā sirdī, ja? Es sāku sajust šos te kontaktus arī ar tevi. Šis kontakts nodibinājās attālināti arī caur Zuckerbergu. Nu, tu man nokomentēji glēsmu un cilvēkiem ļoti patika uzspied daudz laikus. Nu jā, proti jā, nu, tehnoloģijas jau nav sliktas ir, kā rokās viņas ir, jā. Un tāpēc es arī gribētu vairāk aicināt cilvēks, varbūt arī tavu šo te skatījumu izprasīt, kā tu jūti šos te cilvēkus, kas tomēr ir, kas tomēr redz, kas tomēr saprot, kas arī atnāk un pasit tev pa plecu un pasit klausies, ka tu esi malacis, ka tu atļaujies mierīgi uzliznot to, kas ir pats pa sevi redzams, bet ne katrs to spēj izdarīt. Nu, labi, tagad, ja mēs izbeidzam visu to aģitāciju vai atmaskošanu, bet tiešām domājam, man dēls arī saka, viņš sākumā domāja, nē, tas ir sazvērestība teorijas, bet es saku, davai lasīsim angļu valodā visu, kas ir paredzēts. Jā. Šis globālais apvērsums, ko Soros fondi, apmaksājot tur 3 gadus, izaudzināja visu partiju vadītājus un veica šobrīd balstīs kopā tādu kā globālu apvērsumu, kam viņi bija gatavojušies ļoti ilgi. Tie, kas to nesaprot, kas ir iekšā tajā nu, budžeta struktūrā, tajā piramīdā, man arī bija mātei draudzene Vācijā, nu, kaut kādas latviešu mākslinieku sieva, miljonāri, bet pie mums vienmēr dzīvoja un man nopirka pirmo reizi gleznes 9. Es viņu arī prasīju, vienreiz nenoturējos, ka dēls bija Siemens direktors, ļoti bagāta ģimene un pie mums divi. Es prasu, bet jūs tur klausaties Vāgneru visu. Kā varēja būt Margot, ka tu arī strādāji koncentrācijas nometnē un ved ebrejs tur, viņš saka, nu jā, es tālāk nevaru dzīvot, tāpēc mēs laižam iekšā tur musulmaņus, kas drīz pārņems Vāciju, mums visiem ir sirds sabojāta dzīve, ka mūsu uzvārīja pa bija šķītiņam. Jā. Un tas pats ir tagad Latvijā. Bija šķītiņi tev saka, ka policistam, kā man arī tur radiem, ka nu jāatlaiž no darba viss students, kas ir nesau uzpurņus. Cilvēks negrib to, bet nu vajag, citādi algas nebūs, to arī būs kopā ar viņiem jāatlaiž 60 tūkstoši tur skolotais. Tos jāizdara tas. Un tā tev tos Eko un Berto Eko aprakstītos tos solīšus, kamēr beigās tā Margot saka, nu jā, tad, kad es jūtu, ka man tā kā vakarā iet pie bērniem, bet pa dienu saka, nu kamerās jūs sakat, ka jūs mazgāties, bet ieslēdziet to gāzīt. Un pēc samakal citi, jums nav joks jāsmērē. Tur atnāks citi un izvāks to sārā. Un tiem akal saka, ka viņi aizgājuši bojā tur no Covidu vai no kaut kā. Un tur bija viss tā uzbūvēts, ka arī tāpat kā ved uz Sibīriju. Neviens jau nezināja, ka un tie arī, kas veda, man arī te pat Dzelzceļa muzejā bijušais direktors Albert, stāstīja, ka
uz tur Alsunga, vai kur bija šaurslējas dzelzceļš, viens atbrauc KGB darbinieks, un viņš saka tam, nu, vilcienu vadītājam ar ogļu metē, viņš saka, veči, es redzu, jūs esat riktīgi darbarūķi, uzrakstiet pa ceļam man sarakstiņu, kur ir tie kulaki, kur tur ir tādi, zin, kaut kādi inteliģenti, un tad aizbrauksim, saliksim viņus vagonā un tālāk uz Sibīriju. A tie divi samirkšķinās, davai, metam to KGB veci iekšā krāsnī iemet, un viss, un viņu rajonā izvešanas nav. Un tāpēc, kā izdzīvot tas, ko tu saki? Es tā kā caur tavu likteni vērojot, ka tu, es arī domāju, jābrauc visai ģimenei uz laukiem vai uz ārzemēm kopā dēlu, kas brauc mācīties, bet... Es domāju, es pagaidīšu, kā tas zveja tur, kas notiks ar viņu laukos, vai viņš galīgi pārvērtīsies pa lauku veci un visu, bet redz, pagāja kaut kāds tur laiciņš, tu tur kaut kā pabarot kā elektrību, arī pievilkt kā jumtu, es tur priecājos kaut ko nomainīt, visu izdar, bet redz, tu esi labā formā, es tajā sakal izšāvies, Jā. Un faktiski šodien man nav ne humors, ne harizma, ne jokes, Es esmu tāds jau izpumpējies, jau atbrauc 100 viesi, visu to uzkarināt bija grūti, bet to atbrauci uzmundrināju, un man ļoti patika tas tavs teiciens, ka tagad nav tā tautas atmoda, kas bija 90-os, ka mēs tomēr jutām, ka mēs pa kaut ko varam vienoties, un veidot, kā vairu īķi teica, tur tās no apakš grupas kaut kādas, tur tas privātās televīzijas firmas, tur tādi interesanti pats es paraugs, ka nu, daudziem sāpēja sirds, kā tā varbūt to akala grūtībām izveidoja foršu blici, sāka vien profesionālāk raidīt un pēkšņi kaput akala pazūd, tā kā krītošā zvaigzne. Bet es saprotu no tevis, ka tu arī meklē ceļu, ka mēs faktiski esam pa vienam. Man baigi gribētos vēl tu bišķiņ pastāstītu par to, kāpēc tu atbrauc, ka tu juti, ka arī es esmu galīgi viens un arī tur visas sievietes tev vēl nepameta, bet ja tev visu māju atņem, biznesu atņem un tu esi kaut kāds brīvmākslinieks, nafik tāds ir vajadzīgs. Ja tu varētu bišķiņ arī padalīties pats sev paintervēt, kā tu tomēr tā kā dieva vadīts, kā tu redzi to, ka tev šodien bija pa nakti tāda, ka jāatbrauc, ka katrs tomēr šobrīd ir jāmeklē spēks sevī, to, ka vienam pašam sevī, kā tu to redzi? Tu var vēl drusci cītiņu pastāstīt to redzējumu. A, tev tas interesē. Jā, jo es Jā. Jūtos, ka es neesmu vientuļš, jo man tā likās, ot, visi atbrauks tā kā agrāk, bet agrāk mums bija after parties, bija Jā. Kaut kādi pirkumi un bija ko svinēt. Jā. Tagad ir tāds, tieši tāds, tā kā tu kā zombijs iši, tu cerus kaut kādu Jā. To, bet latviešiem nav varbūt net... Tur naudas, ko nopirkt 5 eiro biļeti, lai dzelzceļa muzejas brīnišķīgas telpas, kolosāli, te ir saveduši darbus dažiem, lai atvest te viens lietuvietis, kas Austrālijā dzīvi, viņš atvedis lielas skulptūras, viņam izmaksāja tā ceļojums uz Rīgu milzu naudu. Jā. Bet ir pēc tam tāda vilšanās par to, ka Latvijai kaut kādu hokeju fani, to, ko valsts atbalsta, tādas izrādes ir, bet tā kā šeit ir arī tādi nu, kliedzieni, kas īsti neiederās tai valsts finansējumā, tad to skatītāju nebūs un tādas lielas aprits. Bet tu, tāpēc, teiksim, nu, kā tu pats tiec galā ar to, ka tu esi bijis arī nu, tādā visu mūžu dažreiz baigais zvaigzni, ka meitenes uz ielas tev mīl un aplaudē, un kā tu vari to, kā tu redzi, kā mēs varam pa vienam izdzīvot tā tīri morāli sevi uzsprišināt. Tas ir ļoti vienkārši un ļoti sarežģīti. Kā jau viss noticēt sev un uzticēties Dievam un uzticēties tam, ko tu māki. Ja tev ir rokas un kājas, ja tu esi vesels un spējīgs darboties, tu vienmēr kaut kur būsi noderīgs. Un pamatot ierasto vidi, pārlaužot sevi, izbraucot it kā tādā riskantā tripā, ja, bet uzticoties sev un Dievam,
darot labas lietas, domājot labas domas, meklējot labus cilvēkus, ļoti transformējās dzīve un notiek beigie brīnumi. Es par to noteikti stāstīšu savos turpmākajos video, kurus es tomēr ļoti cenšos uzsākt, nevēl te šodien arī atskrēju uz Rīgu, jo situācija ir tāda, ka lauki nemitīgi prasa un lauki nemitīgi piedāvā. Un šobrīd man piedāvāja trušus, atkal brīnums, es viņus nepirku, es neskatījos uz to, man viņus vienkārši piedāvāja. Un es nenobijos, es teicu, o, man dod trušus, es ņemu. Un tā bija nākošais no sievas, ok, nu tad ņem un braucam mājās, bet kur tu viņus tagad liksi? Bet tu tāds superintelektuāls, tāds te siržu lauzējs un playboys. Kaut kādi truši jumti jāmaina, nu kā tas var būt? Jā, to visu var izdarīt un tas ir tas, ko mums ir ielikuši mūsu senči. Ko mēs esam redzējuši, ko mēs esam piedzīvojuši. Ā, latvieši tikai, taču ir lauksaimnieki. Man arī vectēvs. Es nobeigumā gribētu, mums jau jāiet ir prom, diemžēl, viss slēdzās siet, un mūsu foršā pavadone arī brauc projām ar visu tēju. Jā, bet beigās tev vajadzēja viņu tomēr parādīt, ka mums te bija arī no Amerikas viesi un kas tik nebija, bet to tu varēji kādā citā intervijā kā mūsu saruna bija tīri par to cilvēku kultūras darbinieku vientulību. Bet ja tu vēl paspētu tur rīt parīt, vēl mums ir divas, trīs dienas pasākumi, ka kāds vēl noteikti intervēs, jo te ir unikāli viesi, kas tiešām ir katrs vērts šādas sarunas. Un paldies arī tev, ka tu padalījies, un tas ir baigi kolosāli, ka mums visiem tevis tā pietrūka, bet ka tu esi tiešām to pārlauzis to, ka nu, atradis sevi gados to vīrišķību, ka kultūras darbinieki var atgriezties pie zemes, tā kā bija veseļa teiksmes, ka tev Rīgā tu esi tur nodzēries, pazaudējis sievu, bērnus atņemts, viss ieķīlājis, vairs nestāv, aizbrauc uz laukiem, un tur tev sakot, ej, pirtieji pļaut zāli, paiet kaut kāds gads, un tu esi tagad atkal tā kā baigais vecis tāds, nu, ka ja nāksies karot, tad ar aizsargiem ras, aizstāvēs un viss. Zini, tev ir baigi atjaunojies tā kā atdzimis pa jaunu fiziski arī. Tas ir apmēram, tā kā es atceros, bija Mao Dzedunam, kā teica, ka tas ir viņa teiciens, ja? Jo sliktāk, jo labāk. Un šis ir tas laiks, kad it kā mums ir sliktāk, bet tajā pašā laikā mēs paliekam stiprāki, ja mēs neliecamies, protams, tā to grūtību priekšā. Jā, bet tu esi cāmlaus, ka tu parādīji, ka arī tādi visādi kļupiki un šitādi, kas te ir izvirtuši inteligenti, ka ja viņš nonāk apakaļ laukos, tev es sekoju visu laiku taviem arī komentāriem, it kā daudzi atrakstījās, ka tu vairs neesi tāds tā kā negatīvais, kas lamā, viss atmasko, bet tu esi arī atdzimis par šo periodu, tīri atgriezies pašfinansēties, pats audzēt sev pārtiku, izdzīvot. Un tas ir kolosāls sakala paraugs, ka nevajag baidīties. Man tādu soli bija baili darīt, bet tagad es redzu, ka no viņa nav jābaidās, ka tu esi intelektuāli nevis tā kā arī nokrits pa lauku veci, bet otrādāk, tur skatoties dabu, putnus, dzīvnieks, tu esi arī dziļāk izprats šīs lietas daudz filozofiskāk. Ka atnāc pie manis, tātad tev acis atvērās, ka mākslinieki arī nav kaut kāda dzērāja meitu ģēģeri, ka viņi vienkārši runā citā valodā, ka pie mums arī jānāk. Tieši tā. Lielas paldies tev pa sarunu. Nobeigumā tiešām aicinu izmantot vēl šīs atlikušās dienas, atbraukt uz Dzelzceļa muzeju. Muzejs pats pa sevi ir foršs. Labā, modernākais Latvijā. Te ir direktoras, meitenes izveidojuši multimediāli, visur ir vagoni, var apskatīt. Un tieši tā. Cilvēki ir tērējuši savus līdzekļus, lai to visu noorganizētu. Šeit noteikti ir superīgi darbi, kurus var ne tikai aplūkot, bet ja kādam ir lieka nauda, un viņš baidās, ka tā nauda rītā var pārvērsties par nulītēm,
viņš var nopirkt kādu labu mākslas darbu un tā būs laba investīcija uz priekšu. Ka būs digitālā nauda, varēs gleznā maksāt jā, pa kartu. Pie tevis varēs braukt laukiem un tu kļūsi pa gleznu īpašnieku, tu samainīsi pret kartupeļiem. Mēs īstenībā atrodamies tādā grūtā, nospiestā brīžiem stāvoklī, bet tai pašā laikā tas ir laiks, kad mēs varam sevi pārlaust un iet uz priekšu un nevis buksēt uz vietas. Bet šeit ir skaistākās sievietes, te ir no visādām vietām. Te ir tiešām tā kā mēri laikā dzīres, jo mākslē nekas netraucē un mākslinieki ļoti piestrādājuši, tāpēc tas, ko mēs pirms tam runājam, tas bija tā kā mūsu privāta saruna, pa ko nevienam neskatieties, draugi. Mēs sākām ar tādu bišķiņu reklāmu pasākumu un beidzam, ka tiešām redz, to arī starojoši pilnīgi mirdzi. Jā, mēs viens no otra iedvesmojamies, saņemam šo te gaišumu, šo te pozitīvu. Pārtikam nevis no pārtikas precēm. Tieši tā. Un es novēlu visiem klausīties savā sirds balsī. Un ja tu jūti, ka kādam esi vajadzīgs, un tas ir tas cilvēks, kurš tevi sapratīs, nešaubieties. Tā kā es nolieku trušus pie vietas, rītā truši turpināsies, bet šodien jāpalīdz ir šeit. Māksliniekiem, kā teikt, man arī jums jāparāda taciņi, pa kuru būtu vērts. Tiešām paldies, Edgar. Tā, ka tu atbrauci, atries, kā tas bija pilnīgi nošļuts. Tagad tu kaut kā ar to savu trušiem visiem pilnīgi man atkal dabūji augšā, tā kā Krievs saka, pa toki, kā tas būtu latviski. Jā, plūsma. Plūsma, o? Jā. Tā kā paldies. Šī plūsma ir jāķer. Paldies, plūsma. Labi? Jā. Paldies jums par vieniem no labākajiem idejām mākslas darbu nosaukumiem. Mums ir vēl viens mākslas darbs arī, par kuru es gribētu uzaicināt, parunāt. Tam darbam vēl nav vārds, tāds pēdējais. Viņš tā plīvo, varbūt jūs mūs ievirzīsiet citā štatam. Bet paldies, ka jūs atnācāt un ka piedalījāties vērošanā un filmējāt un stāstāt. Buča, beigās. Kas tad notiekās. Tu tāds videografs, tu jau... Jā! Bet jūs tik smuki izstāties kopā TV zvaigzne un mākslas zvaigzne DJs. Mēs esam dzelseļa zvaigznes īstenībā. Jā, padomā, cik es esmu ar dzelseļiem braucis un cik ar... pavadonēm dažādas runas runājas. O, tur ir ko atcerēties, bet tas citā video. Tas ir citā video. Šeit man ir prieks, kad es varu izmantot šīs te tehnoloģijas, šo te pašu Zuckerberg Facebook un YouTube. Es pret viņu tagad vairs neeju. Es saprotu spēles noteikumus un tāpēc es ievēroju, jo es saprotu, ka šīs tehnoloģijas ir vienīgās palikušas un viņām mēs nedrīkstam atvadīties. Tieši tāpat mēs nedrīkstam atvadīties no foršajām meitenēm. Lai kādas būtu aitiņas, vistiņas un vispārējais, foršs pavadons vienmēr ir foršs pavadons.